Re, viss ēters ir te! Jūnija ceturtdienās LTV 1 ēterā varam lūkot trīs jaunas dokumentālās filmas par ievērojamām latviešu kultūras personībām. Pirmizrāde jau piedzīvojuši stāsti par Olgu Žitluhinu un Pēteru Krilovu, bet šovakar pēc pulksteni 21. Aicinām skatīties Arvīda Babra un Gundara Rēdera filmu par Ilmāru Dzēni. Latvijas televīzijas filmēšanas grupa devās uz ASV, lai satiktu trindas latviešu dziedātāju Ilmāru Dzēni, kas atpazīstamību iemantoja atskaņojot populāras latviešu dziesmas. Viņš ir muzicējis Čikāgas piecīšu sastāvā uzstājoties ASV, Kanādā, Austrālijā, Jaunzēlandē un citur, kur vien mākslinieki vēlējās dzirdēt trindas latvieši. Filmā redzēsim unikālus arhīvu materiālus, intervijas ar mūziķu līdzgaitniekiem un, protams, arī pašu Ilmāru Dzēni. Dzīve ir tik skaista ir atmiņas. Ja tev atmiņas ir labs, tad ir viss ok. Ja tu esi bijis kaut kā bagās un tā un tā, bet tu nav labs atmiņas, tad nekā nav.